divus gadus es un tāpat arī jūs esat bijuši spiesti piedalīties Covid pandēmijā un cīnīties ar tās sekām. Un ir bijis ļoti daudz neskaidrību, daudz neskaidras nākotnes, daudz par, pret, daudz mītu. Un Rīgas Stradiņu universitāte piedāvā konferenci, kur ļoti koncentrētā, kodolīgā veidā zinātniski pamatoti mēs izrunāsim, kas bija, kas ir un kas būs mums vēl priekšā saistībā ar COVID-19, gan medicīniski zinātniskā viedoklī, gan arī no sabiedrības puses. Konferences otrajā dienā es vadīšu diskusiju par to, kā mēs kopīgiem spēkiem esam risinājuši šo krīzes situāciju, kā tajā ir iesaistījušies rezidenti, kā studenti, kā brīvprātīgie, kā NBS un kā zemessardze, un ko mēs varam darīt tālāk. Tāpat arī aicinu kolēģus iesūtīt savu zinātnisko darbu un klīnisko gadījumu tēzes uz konferenci un parādīt citiem, kā jūs esat cīnījušies ar COVID-19 un kādi ir bijuši jūsu panākumi un grūtības. Sabiedrības veselības nozarē COVID-19 pandēmija, protams, ir 21. Gadsimta lielākā traģēdija. Kaut vai, ja mēs paskatāmies uz papildus mirstības rādītājiem, uz garā COVID rādītājiem un citiem, bet ja mēs katru krīzi mēģinām saskatīt arī kā iespēju, tad es teiktu, ka Latvijas sabiedrības veselības nozarē COVID-19 ir bijusi iespēja gan no praktiskās puses, gan no zinātniskās. Piemēram, ja mēs par sabiedrības veselības praksi runājam, tad pandēmija ir bijusi katalizators sen gaidītām izmaiņām veselības aprūpes organizācijā. No zinātnes viedokļa man šķiet savas profesionālās darbības laikā tādu nacionālu un startautisku mēroga zinātnieku sadarbību es piedzīvoju pirmo reizi. Tāpēc es aicinu arī jūs izmantot katru iespēju, ko pandēmija sniedz, piemēram, apmeklējot Stradiņu universitātes COVID-19 pandēmijai veltīto konferenci. Tiekamies 29. aprīlī sabiedrības veselības sekcijā, kurā mēs runāsim gan par sabiedrības un zinātnes attiecībām, gan arī par veselības aprūpes sistēmu gatavību pandēmijai, gan šobrīd, gan nākotnes perspektīvā. Aicinu iesniegt stendu referātus 14 sabiedrības veselības apakštēmās, piemēram, epidemioloģiskā uzraudzība un kontrole, ar veselību saistītie paradumi un uzvedību un citi. Uz tikšanos 29. aprīlī. Pēdējie divi gadi ir pagājuši COVID-19 spīlēs, un šobrīd šīs spīles pamazām atslāpst, un mēs varam atskatīties uz padarīto. Mūsu universitāte savas medicīnas kapacitātes ietvaros COVID sakarā ir veikusi milzīgu darbu. Un vispirms tas attiecas uz simptomu, pazīmju, laboratorio pazīmju atpazīšanu, lai cilvēkiem glābtu dzīvības. Un otra pozīcija ir tā, kas piedienās universitātē mēs izveidojām vadlīnijas, ieteikumus, nosacījumus visiem Latvijas ārstiem, lai arī kolēģi neinfektologi varētu atpazīt slimību un maksimāli labi palīdzēt šiem pacientiem. Mīļie kolēģi, lai atskatītos uz padarīto, mūsu universitāte organizē konferenci. Konferencē piedalīsies ne tikai ārsti, jo pandēmija skār visus gan praktiski, gan teorētiski. Mēs plānojam konferencē ne tikai prezentācijas, priekšlasījumus, bet būs arī diskusija paneļa, un mēs ļoti rēķinamies ar to, ka jūs rakstīsiet tēzes, un arī šīs tēzes mēs varēsim gan izlasīt, gan redzēt stendu referātos, kur ceram būs daudz un visi būs vērtīgi. Tiksimies konferencē. Lai arī mēs zinām, ka ar COVID-19 bērni slimo vieglāk nekā pieaugušie, tomēr ir dažas lietas, kuras ir raksturīgas tikai bērniem, gan slimojot, gan ar akūtu COVID, gan īpaši, jo svarīgi mums ir sekot līdz, kā bērni atveseļojās pēc saslimšanas ar SARS-CoV-2 infekciju. Kā pirmo, es noteikti gribētu minēt multisistēmu iekaisuma sindromu, pārmērību iekaisuma reakciju, kur ir raksturīga tikai bērnu populācijā. Otra lieta, par ko mums ir jāpievērš uzmanību, kā bērni atveseļojās, pārslimojot akūtu COVID-19. Rīgas Stradiņu universitāte un bērnu klīniskās universitātes slimnīcas pētnieki vēlās demonstrēt jums savu kopdarbu.
pētniecību par COVID-19 bērniem, atveseļošanos no COVID-19 un attālākām tās sekām. Aicinam pētniekus iesniegt savas tēzes konferencei, praktizējošiem ārstiem dalīties ar savu pieredzi, savukārt rezidentiem un studentiem gūt jaunas zināšanas. Uz tikšanos konferencē. Sabiedrības krīzēs, vai tā būtu drošības krīzes, savstarpējās saprašanās, veselības krīze, ir ļoti svarīgi, ka ir pieejami dati par to, kādā veidā sabiedrība ir spējīga komunicēt, uzticēties, sadarboties, solidarizēties savā starpā. Tāpēc sociālo zinātņu pētījumi ir tikpat nozīmīgi kā tehnoloģija, medicīnas, fizikas, ķīmijas pētījumi. Un mūsu universitātē, komunikācijas fakultātē un citās fakultātēs ir nozīmīgi sociālo zinātņu pētījumu dati, kas ir vajadzīgi sabiedrības tālākās attīstības nodrošināšanai. Un mūsu konferencē mēs runāsim, diskutēsim, parādīsim to, ko mēs zinām par sabiedrību. Aicinām arī citus kolēģus iesniegt savus posterus šai konferencē, lai mūsu diskusija būtu auglīga un daudzveidīga.